Šīs skaidrības nav par to, kas Rīgas domē šobrīd notiek, kādas kā sarunas virzās, vai koalīcija paliks esošajā sastāvā vai nē. Un par to mēs šorīt jau runājām ar vienu no Rīgas vicemēriem, Edvardu Ratnieku, bet šobrīd mūsu Madara kolēģi uz sarunu aicinājis Vilni Ķirsi. Madara, labrīt! Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Es šobrīd atrodos Rīgas domē, un pēc divām stundām šeit sāksies četru partiju sarunas par nākamās koalīcijas izveidošanu. Kā jau jūs minējāt, sarunai mums pievienojas Rīgas mēra pienākumu izpildītājs, Rīgas vicemērs Vilnis Ķirsis no partijas Jaunā vienotība. Labrīt. Ar kādu uzstādījumu šodien dosieties uz sarunām? Nu, protams, ka man liekas, visi ir ieinteresēti, gan rīdzinieki, gan mēs, gan pilsēta, lai pēc iespējas ātrāk tiktu atrast jaunā koalīciju, novienotos par darāmiem darbiem, par atbildības jomām. Un darbs sāktos, jo faktiski šobrīd daudzas lietas stāv uz vietas un gaida tādus lēmumus, kurā virzienā tad virzīties. Jā. Tā kā ejam uz sarunām tieši ar šādu mērķi. Jā. Mēs jau labprāt vēlētos, lai viņas notiktu intensīvāk. Mēs arī kolēģiem piedāvājam, ka varam kaut vai katru dienu runāt no rīta līdz vakaram, līdz Baltajiem dūmēm. Nu, kolēģi vēlās iet tā, teiksim, tā lēnāk soli pa solim. Jā. Nu, varbūt, jā. Ja varbūt kaut kāda plaisa ir izveidojusies, ko nav tik viegli uzreiz arī pārvarēt. Jūs nav bažas, ka notiek kāda varbūt speciāla novilcināšana, ņemot vērā divu mēnešu laikā netika ievēlēts mērs, tad var nonākt līdz ārkārtas vēlēšanām? Nu, tādas runas ir bijušas, joprojām ir. Nu, man gribētos, es tā skatos, ka cilvēkiem ir tomēr labi nodomi vēlme vienoties, es tomēr skatītos pozitīvi, bet, protams, nevar izslēgt nevienu scenāriju. Jūs piekdienas sarunās ierosinājāt, ka tieši trim frakcijām jums, Nacionālajai apvienībai, kaut kas Rīgai, vajadzētu izvirzīt savu mērāmat kandidātu. Vai esat gatavi to izdarīt un arī progresīvi vakar jūs aicinājuši šādu darbību, rīcību? Jā, tad mēs arī paudām kolēģiem, ka tāda būtu loģika, ja mums trīs partiju kopai ir vairāk deputātu. Jā. Tas būtu tikai loģiski un arī tāds svārsta princips. Varbūt jau vieni, tā teikt, mēģināja uzņemties atbildību un kaut kas nesanāca, jā, tad tas svārsts aiziet pie nākošajiem pretējā virzienā. Tā kā mēs noteikti esam gatavi izvirzīt. Mēs neesam gan novienojušies par kandidātu, kuru virzam, jā. Bet noteikti, ka pienāks brīdis, mēs to noteikti pateiksim, un ja būs nepieciešams arī šonadēļ. Jūs pats būtu gatavs uzņemties šos pienākumus, ņemot vērā, ka esat jau pienākumu izpildītājs? Nu, droši vien jau tā izšķiršanās bija pirms vēlēšanām, ja, kad visas partijas virzīja savus pirmos numurus, savus mēra kandidātus, ja, un tad visām partijām tāda bija. Ja. Nu, es biju Jaunās vienotības kandidāts, tā kā noteikti tā izšķiršanās jau bija pirms 3 gadiem, ja, un pat īstenībā varbūt vēl vairāk. Tas zinām, ka jūs pat gatavs? Jā, bet neskriesim notikumiem pa priekšu. Ja, mēs, kā saka, šī trīs partiju kopa, par to neesam vēl vienojušies. Kad varētu būt šāda vienošanās? Nu, es domāju, ka brīdī, kad šī nepieciešamība būs. Ja. Es pieļauju varbūt šondēļ, varbūt nākamdēļ, bet katrā ziņā ilgi jau mūsu laiks vairs nav palicis, laiks skrien. Redzam, ka jau faktiski jau vairāk kā 2 nedēļas ir pagājušas, ja, un tas laiks skries ātri, un nav jau tā, ka jāizmanto ir visi šie 2 mēneši. Tie 2 mēneši ir galējā robeža. Ja. Un ņemot vairāk, ka tiešām pašvaldības darba specifika ir tāda, kad vairāk šie darbi notiek tieši vasarā, ja, skolu remonti, ielu remonti, tiltu remonti. Ja, šobrīd ir tā aktīvā darba duna un vēl daudz ko var paspēt arī līdz septembrim, oktobrim, kad nāks varbūt nākamais gada laiks. Jā. Daudz ko vēl paspēt izdarīt. Jūs pieminējāt darbus. Kādi ir tie būtiskākie, ko šajā vasarā doma ir piecerējis paveikt? Jā, tie noteikti ir visi šie lielie objekti. Brasas tilts, Austrumu maģistrāle, Radziņa krasmala. Jā. Ir vesela virknē arī skolu remonti, jā, kas ir jāpavēt. Varbūt dažus minēt? Nu, par skolām es varbūt tik precīzi nepateikšu, jo tur ir arī atkarīgs, kam mēs varēsim no valdības aizņemties naudu, kam nevarēsim, jo arī valdība liek savas izglītības ministrijas savu rāmi, ja, kuras skolas iet zem tā apakšā,
kuras zem tā neiet apakšā. Jā. Bet, nu, jebkurā gadījumā šie ielu remonti ir ļoti svarīgi, jo šis gads ir tas, kurā beidzās Eiropas fondu plānošanas periods. Un, ja šie objekti, šie darbi netiek izdarīti, tad faktiski mēs zaudējam Eiropas naudu. Ja. Tāpēc arī ir dubulta atbildība, jo faktiski viss, kas tiks izdarīts pēc 31. decembra, būs jau nevis pa Eiropas naudu, bet pa Rīgas nodokļu maksātāju naudu. Tas nozīmē, ka krasmala, kuru katrs rīdzinieks noteikti saskāries, iebraucot iekšā Rīgā vai izbraucot, kur notiek remonta darbi, tas nozīmē, ka līdz 31. decembrim jābūt visam gatavam. Krasmala pat īstenībā ātrāk, ja. Jo ir vesela virkne darbu, kurus nu, tā tīri no tehnoloģijas viedokļa var veikt. Tikai līdz siltajā laikā, ja, teiksim, asfaltēšanas darbi, ja, un nu, novembrī vai decembrī uz Ziemassvētkiem vairs tos darbus nevar veikt, un asfalts parasti ir pēdējais darbs ja, šādās te būvniecības lietās. Jūs pats esat minējis, ka ir aptuveni 30 būtiski darbi, kas šai Rīgas domē vēl būtu, šī sasaukuma domē jāpaveic varbūt dažas būtiskākos. Nu, tas, kas, manuprāt, ir jā, tad šeit lielie objekti jāpabeidz, bet... Es teiktu, ka pārējais uz mācībām valsts valodā ir noteikti ļoti svarīgs un izaicinājumu bagāts jautājums dažādi, teiksim, skolu tīkla optimizācijas jautājumi. Ja. Nu, arī atalgojumu šī sakārtošana, kas ir, teiksim, valdība uzņemoties pret līdzda noteiktas saistības. Tas saistības arī pāriet uz pašvaldību, tā kā ar šo jātiek galā. Budžets būs noteikti viens liels izaicinājums. Tāpat mums ir jāiekustina, teiksim, kaut kādas siltināšanas lietas, kuras, nu, viņas it kā virzās, bet gribētos kaut kādu progresu ātrāk, ja, bet kopumā es teiktu, tomēr, nu, šim sasaukumam būtu ļoti jāstrādā ar infrastruktūru, kas Rīgai ir nu, diemžēl, ļoti nolaista. Ja. Mums ir, pateicoties labai sadarbībai ar valdību, izdevies vienoties par vairāk kā 700 miljonu paketu Rīgas infrastruktūrai. Ja. Nu, ar šiem jautājumiem ir jāstrādā uz priekšu. Ja. Tie ir tāpat gaida rindā lielo tiltu remonti, kur šobrīd projektējās Vanšu tilts, Zemitāna tilts, Vefu tilts un citas lietas. Šie brīdī teikšanas paldies par...